Es esmu sveicināts, cienījamie radio klausītāji un skatītāji, raidījums laika zīmes pie mikrofona Tālvalds Albergs. Šodien sveicinu studijā Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapu vietnieku Rīgas Mateja draudzes mācītāju Pēteri Eisānu. Sveiki! Rīgas Mežu parka un Baldonas evaņģelisku luterisko draudžu mācītāju Rolandu Eimani. Sveicināti! Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu viesturu Reķi. Labdien! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu Andri Kravali. Labdien! Un Latvijas vasaras svētku draudžu apvienības bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Labdien! Turpināsim lasīt apustuļu Pāvila pirmo vēstuli korintiešiem 15. Nodaļu sākot ar 35. Pantu. Bet varbūt kāds sacīs, kā tad mirušie uzcelsies, kādā miesā tie nāks? Tu nesaprašu. Ko tu sēji, tas netop dzīvs, ja tas nav miris. Tu nesēji miesu, kas vēl taps, bet tikai graudu, vai tas būtu kviešu vai kādas citas sēklas grauds. Bet Dievs tam dod miesu kādu gribēdams un ir katrai sēklai savu īpatnēju. Ne visas miesas ir vienādas. Citāda ir cilvēku miesa, citāda lopu miesa, citāda putnu un citāda zivju miesa. Tā arī ir debesu ķermeņi un zemes ķermeņi. Bet citāda godība ir debesu ķermeņiem un citāda zemes ķermeņiem. Citāds spožums ir saulei un citāds mēnesim un citāds zvaigznēm. Jo viena zvaigzne ir spožāka par otru. Tāpat būs arī ar mirušo augšām celšanos. Sēts top iznīcībā un uzmodināts neiznīcībā. Sēts top negodā un uzmodināts godībā. Sēts top nespēkā, uzmodināts spēkā. Sēta top dabīga miesa, uzmodināta garīga miesa. Kā ir dabīga miesa, tā ir arī garīga miesa. Tāpat ir arī rakstīts. Pirmais cilvēks, Ādams, kļuva par dzīvu dvēseli. Pēdējais Ādams par dzīvu darītāju garu. Pirmais nav garīgais, bet dabīgais. Tik pēc tam nāk garīgais. Pirmais cilvēks ir no zemes, no pīšļiem, otrs cilvēks no debesīm. Kāds tas, kas no zemes, tādi paši tie, kas no zemes. Un kāds tas, kas no debesīm, tādi paši tie, kas no debesīm. Un tāpat kā esam nesuši zemes cilvēka tēlu, tā arī nesīsim tā tēlu, kas no debesīm. Bet to es saku, brāļi, miesa un asinis nevar iemantot Dieva valstību, nedz arī iznīcība var iemantot neiznīcību. Vēlreiz gribu sacīt, cik brīnišķīgi Dievs vada. Un es pat redzu, kā Dievs vada mūsu to lasīšanas ātrumu. Kā citu brīdi mēs vairāk varam uz priekšu un kāpēc man tas patīk? Tāpēc, ka mēs tuvojamies īpašam laikam, kad cilvēks piedzīvoja pirmo faktiski brīdi, kad Dieva dēls celās augšām celšanās brīdi, jo līdz tam neviens nebija augšām cēlies. Jā, bija kādi paņemti debesīs, bet augšām celšanās nebija notikusi. Un šeit mēs lasam ļoti interesantu tādu salīdzinājumu. Jums neliekas tā interesanti, ka apostols Pāvils salīdzina miesu, 39. Pants, ne visas miesas ir vienādas, un tad šis uzskaitījums. Nu, kāpēc tad mums vajadzētu tādu līdzību? Varbūt, Rolands, tu kā korintiešu pētnieks, tur varbūt bija kāda īpaša saikne, lai vieglāk saprastu Korintā kādu citu zvēru, ne, bet citu lopu, citu dzīvnieku dievības bija. Tad, protams, varbūt vieglāk ir saprastu atšķirību.
Nu, es baidos, tā teologa arī tā mazliet nav viennozīmīgi pateikt, vai viņš šeit atsaucās uz tā, ka viņu mēģinādams piesaukt kādas nu, tādas pagānu zināšanas, nu, tādā ziņā nevis pagāni šajā gadījumā nevis slikts, bet tādā ziņā nu, tā zināšanas, kas no pasaules pētīšanas tiek iegūtas un kur arī pētot uzmanīgu pasauli, var ieraudzīt to kaut kādu garīgu pirmsākumu un tam līdzīgi. Ja. Tā ka man tā ka vairāk gribētos sacīt, ka Pāvils rāda to, kas mums ir redzams, lai skaidrotu to, kas mums neredzams. Lai saprastu apmēram tā, ja mēs tā audzētu līdzi to, ko viņš saka, tad viņš tā kā ceļās augšup, ir tad cilvēks, un tad ir lopi, putni un zivis, un tālāk debesi, un tad jau ir viņu godība. Proti, tāpat kā mēs šeit redzam Dieva radībā, nu viņš iziet no tā, ka tas, ka Dievs ir radītājs, par to te nav jādiskutē. Te nav tā, ka ja Dievs ir radītājs, nē, viņš visur, kur viņš runā ar korintiešiem, kur viņš jau pats ir dibinājis draudzi, tur šis fakts nekā netiek diskutēts. Ja? Viņš arī šeit tālāk Ādamu piesaugdams un tālāk otrais pēdējais Ādams runājot par Kristu, ir tapis par dzīvu darītāju garu, proti viņš par to nediskutē. Un Dieva radībā mēs redzam, ka tur ir savi, nu, savi ritmi, savi kaut kādā ziņā likumības katriem no šiem ķermeņiem, kuros viņi ir iekšā ielikti. Un viņi nevar īsti pat pacelties pāris, vienmēr bērniem vispār augšām celšanās visbrīnišķīgāk, man līdz šim ir izdevusies tieši bērniem par to runāt, ja visādi šīs tēmas, tieši šī nodaļa paceltā. Nu, piemēram to, ka visas planētas kopā, visas kopā, tā tēlai runājot, saliekot visu savu masu un enerģiju, nevarētu izdarīt neko, ko var izdarīt jebkurš bērns, proti neko radīt jaunu. Viņas nevarētu izdomāt, tagad mēs visas apaļās planētas radīsim vienu kantainu. Bērni var sasēsties kantaini, apaļi, visādi, radoši. Tas ir tik fantastiski, ka šie ķermeņi patiesi, viņi tiek vadīti katrs no savā veidā patiešo ar Dieva garu saistīt, nu un tālāk ir pat cilvēku, kuram šī saikne pārtrūkus un viņi ir jāatjauno, jo citādi mēs paliekam tā, ka visu laiku radam katrs savā dzīvē, bet prieku un baudu vai nepazīstam. Jā, būtībā jau 36. Pants ir fantastisks ar savu dziļumu. Te varētu tiešām veidot pat divus raidījumus, jo ko tu sēji, tas netop dzīves, ja tas nav miris. Varbūt, ka mēs šeit varētu nedaudz apstāties un būtu interesanti jūs domas, vai tas tikai ir tad, kad ir cilvēks nomirs un augšām ceļās, jeb faktiski, vai tas nav viss sās dzīves jomās tā. Ļoti iespējams, ka šeit ir tāda diezgan tieša atsauca uz Kristus vārdiem par kviešu graudu, kas iekritis zemē. Ja tas nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tad spēj nest augļus. Un man šķiet, ka šī dažādība, ko jau mēs sākam uzskaitīt, tad šīs dažādās miesas un augi un dzīvnieki. Patiesībā Pāvils grib pateikt, ka ir kāds Dieva plāns par katru lietu, un visas šīs lietas, šīs realitātes ir saņēmušas dzīvības principu. Viņas katra eksistē savā veidā, ja? Piemēram, viņā ir kāds spēks, un arī runājot, piemēram, par dzīvnieku pasauli, arī viņiem ir šis dzīvības princips, kas atšķirās, un tāpēc viņš šeit uzskaita jūru un uzskaita putnus un lopus, bet tāpat, nu, kā viņi dzīvo, tāpēc, ka Dievs viņus uztur, viņi dzīvo, viņi arī mirs, bet šis dzīvības princips ir viņos, un viņš mēģina tādā veidā universāli pierādīt, kas tad gaida cilvēku pēc viņa nāves, ko tad Dievs cilvēkam kā radības kronim ir sagatavojis, ja jau visā radībā, nu, ir šī dzīvības klātesamība un šo dzīvību uztur Dievs. Un var teikt, nu tad nāve ir tas slieksnis, tas pārējais brīdis, kad mēs ejam citā realitātē. Ja mēs to tā redzam, nu, pasaulē pie augu dzīvnieku valsts un vairāk pie cilvēku. Un ja mēs to tā nepieņemam, Pāvils man šķiet saka, nu paskatieties apkārt, ko jūs redziet. Ja?
Jā, nu es te skatos atpakaļ, mēs lasījām 6. nodaļā kādreiz romiešiem, un šeit ir rakstīts tā. Ja jums nav zināms, ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdā esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē, jo mēs līdz ar viņu kristībā esam aprakti nāvē, lai tāpat kā Kristus savā tēva godības spēkā uzcels no miruņa, mēs dzīvotu atjaunotā dzīvē. Un šo šeit varētu pielikt tā klāt, šo pantu 36 ļoti konkrēti, ko tu sēji, tas netop dzīves, ja tas nav miris. Runa ir par to, kā cilvēks, ja uz šīs zemes viņš nenomirst grēkam, ja viņš dzīve nemaina savu attieksmi ar Dievu, viņš netiek pārveidots, tad tas ir savādāk šeit. Pāvils skaidri saka, viņš atzimst, jā, viņš ir miris. Un tas ir ļoti svarīgi mūsu dzīvē. Saprast to, ka nav vienkārši tāpat, bet ir skaidrs. Mūsu vecai dzīvei līdz ar Kristu jātop krustā sistam, lai mēs celtos atjaunotā miesā. Ja tā ir ļoti interesanti, ko tu sēji, tas netop dzīves, ja tas nav miris, jeb, ja tas nenomirst. Es pat domāju, vienalga kādā sfērā, nu labi, ņemsim vienkārši labdarību, ņemsim vienkārši aiziesim kādu apciemot, jeb bāreni, jeb atraikni, jeb nabads. Un tu to darbu dari, tā kā sējot. Bet faktiski viņam ir jānomirst, lai viņš būtu dzīvs un kādā ziņā viņš nedrīkst, ja viņš, ja tu to dari, lai saņemtu godu, cieņu un popularitāti, kā brīnišķīgs labdars, mecenāts un vēl kaut kas, tad faktiski tas nemirst. Tu jau uzliec kroni jau pats sev galvā un pie tam kroni, kurš vīst, turpat ļoti ātri. Tas būtu tā, ka varētu teikt tā, ir ļoti svarīgi, lai mans es un man tiktu krustāsīst, bet lai Kristus visā parādās. Tur, kad es cenšos darīt to, lai visi man redzētu un slavētu, un kā teica, lai saņemtu kroni galvā, tur tas es kļūst ielāks, viņš nemirst. Ja mēs to darām, lai visi redzētu, es to daru. Šeit jau arī interesanti ir, ka Pāvils par tiem, kas uzdod šos jautājumus, jeb debati iesāk, viņš tos nosauc, nu te tā ir diezgan tā mierīgi teikts par nesaprašām, par neprātīgiem, nu droši vien varētu lietot arī skarbāku vārdu, ka tā ir absolūti muļķības izpausme, un brāļi ieskicēja jau arī, ka debats tas centrs un kaut kur lietojot šīs analoģijas dažādas, gan no dabas, kas bija pazīstams, kaut vai grauds, ko Kristus lietoja, un arī viņš šeit atgādina, ja nenomirst, nekas jauns nevar izaugt, vai ne, viņš paliks nevērtīgs, un no viņa nekāda dzīvība nebūs. Un atkal Dievs ir tas, kas ir tas, kurš nosaka. Ne? Vēstule Efeziešiem arī Pāvils tur atgādina tāpat kā romieši, kas tik jau citēt un vairāks. Viņš saka, tas, kas ir grēkā, faktiski viņš jau ir miris. Viņš jau ir miris. Viņš staigā kā miris apkārt. Ne? Viņš ir miris. Bet ir jāaiziet līdz tam, ka viņš sāk celties augšā. Viņš saka, Kristu, jūs to pat dzīvi, jūs sākat atzimt, un tad nāk tie rezultāti. Tas arī, ko tu pieminēji, kad vairs neliek savus kroņus, tad nāk rezultāts, kad tu pagodini Dievu. Tu vairs nesāc plānot pēc, ka tas tev jāizdara kaut kāda ieguvuma vai kāda punkta dēļ, ko tavā vai ne, CV vai kaut kur ierakstīt, bet ka tā ir tev nepieciešamība. Ja tu redzi palīdzēt, palīdzi tu ej, un no tevis nāk arī tā dzīvība. Bet tālāk šeit jau ir par to, Pāvils saka, redz, ir dažādas tās miesas, dažādi tie stāvokļi, viens ir šeit, bet Dievs ir tas, kas izšķir. Un tad viņš noliek interesanti pretī, tā kā ir miesa šeit, fiziski, austām tāpat ir jābūt, viņš saka, un ir garīgā miesa. Un aiziet
tālāk šajā debats daļā. Jā, nedaudz piezemēsimies. Es tā mēģinu atrast zemišķu piemēru. Kas dara cilvēku nemirstīgu, ja viņš arī netic Kristum? Jo šeit jau mēs runājam par to, ka Kristus dara dzīvu. Te mēs nerunājam par to, ka viņš pēc tam kaut kur dzīvos un kāda nu tā dzīve būs. Bet šeit mēs, te Pāvils raksti, jā, redz, kur ir jāmirst, bet tagad skatāmies tā vienkāršais cilvēks. Nu, vienalga, mēs varam ņemt jebkuru mākslinieku, jeb izcilu domātāju, jeb vēl. Un viņš ir radījis darbu, un viņš faktiski, jā, nu labi, viņš nomirs, nu jūs jau paši zināt. Kamēr bija dzīves, tikmēr bija nabadziņš, un tagad viņš būtu vispār miljardieris un vēl nezinu kas. Nenovērtējam darbi, pareizāk sakot, nu, tā summa nav samaksājama pa viņu darbu, ko viņš nabadzībā tur ir radījis. Nu, savā veidā nemirstība. Jā, bet tā ir nemirstība, ko piešķiram mēs, un tā ir vērtība, ko ļoti subjektīvi piešķir cilvēki, un, piemēram, ir bijuši gadojumi izsoļi namos, kur pārdod kādu mākslas priekšmetu, kādu relikviju, un tā cena ir, teiksim, nu, 100 000, bet pēc tam, kad atklājās, kas tiešām tas bija, ka nebija novērtēts tas, cik vērtīgs un cik rets un sens tas priekšmets, pēc tam uzreiz aiziet miljonos. Bet tas parāda to, ka nu, tas ir kaut kas, kas nāk no mums, ko mēs piedēvējam to vērtību. Par ko Pāvils runā, viņš tomēr runā par dzīvību, kas nāk no dot. Un tā nav atkarīga ne no mums tagad, ne arī nākotnē viņa būs atkarīga. Tā nāk tikai un vienīgi caur viņu. Es to saku šo piemēru tādēļ, lai mums izslēgtu vispār jebkādu variantu, ka ar kādu labu uzgleznotu gleznu, jeb labu padarītu darbu, jeb kaut vai daudzu cilvēku izglābšanu šeit virs zemes, viņiem palīdzot, izglābjot viņu dzīvības, tu nevari nonākt debesīs, jeb tu nevari iegūt mūžīgo dzīvību. Es domāju, bet tas piemērs varbūt par to, ko mēs radam, nav īsti, nu, viņš tāds nav pietiekoši pilnīgs, jo tas ir, te nav runa par to, ko mēs izdaram vai ko mēs radam, ir runa par kaut ko daudz fundamentālāko, par to, kas tu esi. Es domāju, viens piemērs, nu, Pāvils saka vēstulē, ka patiesībā mēs mirstam ik dienas. Mm-hmm. Es domāju, ka bērns ienākšanī pasaulē, viņš mirst mātes miesām, viņš mirst tai pasaulē, kurā viņš bija, kurā viņš dzīvo, kur viņš uzturējās, viņš turpina dzīvot, bet viņš patiešām ir miris tai realitātei un ienāk jaunā pasaulē. Un man ļoti uzrunā tas, ko tu sacīji, ka patiesībā, ja mēs nemirstam, mēs paturam un mēs zaudējam. Visu, ko mēs neatdodam, mēs zaudējam. Un spilgts piemērs ir Abrahams un Izāks. Mhm. Izāka upuri, patiešām Abrahams ir gatavs atdot. Ne tāpēc, ka viņš būtu ļauns, sirdsirdīgs, vai viņš nemīlēt savu dēlu, bet tāpēc, ka viņš paklausa Dievam. Un tieši pēc tam viņš arī iemanto, viņš kļūst par daudzu tautu tēvu un svētību. Tad man liekas, šī realitātes maiņa, viņa ir ļoti, ļoti būtiska, un tepat nav tik daudz runa par to, no ko esmu radījis, un ka tas tiek transformēts un novērtēts, bet tas ir runa par tavu visdziļāko būtību, tavu esību, ka mēs visi tiksim pārveidoti, un vēlāk ir tās paralēles par garīgu un miesisko cilvēku, par Kristu un Ādamu, un savā veidā šeit varētu teikt tā, ir redzams, bet mēs varētu pat salikt tā rindiņā, kas tad ir aktuāli jādara šodien, un kas ir tas vērtīgākais, lai nebūtu tā, ka, nu, apostols Pāvils arī saka, nu, nelīdz tā miesas trenēšana. Nu, ko tur es, arī tur apostols Pāvils to pašu saka, nu, nelīdz tur pārāk daudz grāmatas lasīt. Pietiek, kad Rolandam ir 3, un viss piedod, kas dā tevi, bet tas mūsu domāšanu centrēt uz ko,
Jo mēs jau visi ceram, ka ieiesim debesu valstībā. Nu, ir tā. Jā, bet es domāju, ka tā cerība šeit ir problēma ar to, ka kādi mēs iesim, vai mums būs šī jaunā, pārveidotā, Kristus dāvātā miesa. Mēs visi patiesībā ceram, bet ar šo cerību arī mēs nav tik vienkārši. Cilvēks baidās no nāves. Bet Pāvils teiks, nāve man kļūst iegūms, jo es zinu, ka tā man ļaus saņemt to godību, ko Kristus ir sagatavojis. Ja? Tātad, man liekas, ka īstenībā, ja tā mēs šodien pajautātu, vai tu esi gatavs mirt, vai tu gribi mirt, nu, vai tu gribi to jauno dzīvi, es nezinu, vai tas viennozīmīgi būtu. Jo mans garīgais tēvs šo vietu, Feldmanis mēda šito tā reinkarnācijas kontekstu ar mazliet, ka šeit Pāvils, un patiesi ir vērts ievērot, Pāvils rāda ar tādu vieglu roku, ka radītājam formu ziņā nav jāknapinās, ka viņam nav jāizņemās, nu tā teikt, ne visas miesas vienādi, proti katram savu viņš var radīt, viņam netrūkst formas. Kāpēc, lai mēs cilvēki visu laiku reinkarnētos, tā kā tādi recirkulācija, vai tad viņš nevarētu radīt? Un to Pāvils jāatcerās, ka virsraksts tam, ko mēs šodien lasījām, ir kādā veidā augšām celšanās. Par augšām celšanos ir jau pateikt. Šeit ir, ja nu mēs piekrītam, ka ir, nu tad Pāvils mazliet pavērs priekškaru, ka, kā tas notiek, lai mēs neiedomājies, ka tagad tā kā filmās pussatrūdējuši ķermenīši klien ārā no kapiņiem vai ko, jo tas nav tikai filmu izpratnis. Šamaņu domāšanā un vēl šur tur. Zombija nāk patiesībā no vudu reliģiskās terminoloģijas, nevis no filmu kaut kādas, ja to viņi nokopējuši. Proti, kā tad ir ar to mirušo? Mēs zinām visās kultūrās, tad tur dod līdz, vēl nesen te lasī par to, ka dod līdz mobīlo un kapu sargs vīlēdam saka, bet vajag jau dot mirušajam līdz divus mobīlos, jo mums ir divi tīkli, nu tā kā LMT un Bite. Un tad turīgākie tagad dodot tur kaut kur vairāk uz dienvidzemēm, nu tāda puskrimināla, laikam, cik es varu tā vidu, dod līdz divus mobīlos, ja? Mirušajam, lai nu, uz abiem var piezvanīt pieslēgumiem. Bet es vēl gribēju pasacīt vēl divus tādus mazliet pasvītrojumus. Pirmā lieta par to debesu valstību, ka viņa nav tikai cerībā atstāta. Viņa ir pieredzēja atstāta. Un tas ir tas, ko jau brāļi atkārtoti saka. Miršana ir tagadnes, nevis nākotnes moments. Gribi sākt pa īstam dzīvot, tas vecais cilvēks ir jānomirst viņam. Ir, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ir jāapstājās būt egocentriskam. Ir jāapstājās domāt, ka Dievs un visa pasaule grozās ap manu asi, un ja negrozās, es lūk uzmetīšu lūpu un neko nedarīšu, jo lūk man nepatīk šitāda pasaule. Nevar tā. To nedara, tāpēc arī, ja mēs pat debesu godības ķermeņi šitā nedara. Saule neapvainojās kādreiz. O, es tagad šodien nespīdēšu, man apnika, jo Dievs pavēlē, viņi dara. Noslēdzot par to Ādamu, man vienmēr stāv ass un trāpīgs Lutera citāts galvā, ko, kas garīgi palīdz tīri pa pārvērst to par praksi. Viņš saka, jā, vecais Ādams jau kristībā noslīcināts, bet viņš, maita, bāž to savu galvu no ūdens atkal ārā, tāpēc es viņu slīcinu ikdienas grēksūdzē. Jā, 47. Un 8. Pāns ļoti interesants, un te nedaudz mēs varētu par to padomāt. Pirmais cilvēks ir no zemes, no pīšļiem, Ādams un Ieva. Otrs cilvēks no debesīm. Kāds tas, nu tas atās Ādams un Ieva, no kas no zemes, tādi paši tie, nu mēs te visu apkārt skrienam, tādi paši kā Ādams un Ieva. Un kāds tas, un te nu, ir interesanti, vecajā tulkojumā tas ir rakstīts ar lielo burtu, kas ir vieglāk, ko ir vieglāk saprast, ka tas ir Kristus, kas no debesīm, tādi paši tie, kas no debesīm. Te jaunajā tulkojumā ir vēl interesantāk. Kāds ir šis cilvēks, kas no zemes, tādi paši ir tie cilvēki, kas no zemes. Labi. Kāds ir cilvēks, kas no debesīm, cilvēks ar mazo burtu, dīvaini, tādi paši būs tie cilvēki, kas no debesīm.
Ir tev tā Pētera rakstīts? Jā, tieši tā. Nu, un kas tie pa cilvēkiem no debesīm? Jā, grieķiski viņš viegli neiztulkosies, jo nav, Pāvils tiešām līdz mazliet, man liekas, arī ar tādu poētisku pieskārienu. Es droši vien tulkotu to vārdu, tas aizstājot kurš, jo cilvēks tur tiešām neparādās, viņš nesaka par antropos, ja? Jo Kristu arī tā vienkārši pielīdzināt cilvēks, tas arī būtu pārāk, nu tas nav tik vienkārši, ja? Tas kurš no debesīm, viņš, kas no debesīm, tā varētu teikt. Es redzu kādā tulkojumā, tā kā earthly one, tā kā viens no zemes un viens no debesīm. Nu tā, kā tādu filozofisku tēlu. Bet man liekas, šis teikums ir tā vērts pārdomāt. Plus vēl tēls grieķiski ir eikona. Ja, tur viss veseli simboli ir izauguši tik tālu, ka mēs vairs to orģinālu teikumu varam nepazīt. Bet tā, kā viņš saka, tā kā mēs esam, tā nesī, grieķiski ir nesīsim viņa ikonu, kas no debesī. Ikona nesāšanas tradīcijas nekad nebija zinājis, ka tas ir šitā panta patiesībā materializācija. Cik tālu var aiziet, arī bieži vien mājticībām apaugt. Vienkārši vārds, kas ir patiesas vārds, lai mēs... Tā teikt, viens otru paskatoties, mēs mierīgi varam pateikt, tā valdi, es šodien tevī neredzu Kristu. Un viss, un tev nav ko man pretī teikt, tev ir vienkārši jāpalūdz, jānožēlo un jāatgriežās. Un tāpat par mani un visiem. Mums, tas, ko Pāvils šeit saka, mums vienam otra acīs Kristu jāredz. Viena otra vēl kaut kā personībā. Un 49. Tāpat kā esam nesuši zemes cilvēka tēlu, tā arī nesīsim tā tēlu, kas no debesīm. Vai šeit mēs varam skatīt to rakstvietu, kurš Jēzus saka par apskaidrošanu? Jaunas drēbes? Par drēbēm runāt 49. Pants jaunā tulkumā man patīk. Tāpat kā mēs valkājam zemes cilvēku izskat. Tas ir tā ikdienas pieredze, tas ir kā drēbes uzvilkt un novilkt. Tā mēs arī valkāsim debes cilvēka izskatu. Ja, tas būs tik dabīgi, tik normāli. Bet nenoliedzam ir saikne ar to, kas dod šo iespēju ar Kristu. Un, protams, tā ir tā apskaidrošanas, ko jau mācekļi redz, un tā ir arī Kristības sakramenta žēlistība, kas mums jau to dievišķo dzīvi ieliek sirdī, kas mūs sagatavo. Tad tā ir gan cerība, ticība, mīlestība, ko Pāvils attīstīs. Tā ir Dieva klātbūtne cilvēkā, kas viņu pamazām sagatavo mūžīgai dzīvei un godībai. Pāvils saka, tas pašsaprotami, ka jūs tiksiet ietērti godībā. Ko jūs sacīt par tādu jautājumu? Vai debesīs būs cilvēki? Būs Dieva bērni. Es tomēr domāju, ka pirmā atbilde būtu jā. Tā ir mūsu cerība. Tā ir Kristus krusta. Viss noslēpums tajā, lai tā atbilde būtu jā. Ja nebūtu krusta, tad varētu šaubīties. Tad varētu būt Dievs un dzīvnieciņi tikai. Jā, jo kāpēc es to jautāju? Jo cilvēks, kā mēs šeit to redzam un spējam saprast, es domāju, ka neviens negribētu, ka tur būtu. Debesīs cilvēks. Ar visu to, kas nāk cilvēkam līdz. Bet vai Kristus pēc augšām celšanās bija cilvēks vai nē? Un līdz ar to te ir tas, piņemsim arī Pāvils, piņemsim Filipiešiem trešās nodaļas noslēgumā. Viņš arī par šo tēmu runā un viņš saka, mēs gaidām glābēju kungu Kristu, jā, kas pārmainīs mūsu zemības miesu un darīs to līdzīgi viņa godības miesai. Un tādēļ mums arī šeit jau bišķi pieminēja par tiem zombijiem, mums nekad nevajag domāt, ka augšām celšanās iet runa par kaut ko, ka patreizējā mūsu miesā tiek varbūt otrreiz otrā elpa iedot, nu tad nu kāds, nu kurš tur bija tajā vecumā, ka mir, nu viņš nakal tur čīkstēdams ceļā augšā neiet runa par jaunu godības miesu, par kaut ko pilnīgi citu realitāti. Pie Kristus augšām celšanās mēs redzam, ka pat fiziskās īpašības kaut kādā veidā ir mainījušās. Viņš joprojām viņš ēd, viņš ir, teiksim, aptaustāms un reāls, bet tāpat laikā kaut kas ļoti būtiski mainījies. Tieši tā. Tāpēc arī es šo jautājumu uzdevu. Es saprotu, viņš ļoti āķīgs, ļoti sarežģīts. Jo no augšā tur vairs nebūs tu kā vīrietis un jūs kā vīrieši un es kā vīrietis. Cilvēks kā vīrietis tur nebūs. Un atvainojos, es neesmu pret sievietēm, bet arī sievietes, kā cilvēks kā sieviete, tur arī neviena nebūs. Ir tā.
Es būšu niencētāk šeit, varbūt, jo mēs saglabāsim to apziņu, jo, ko tad teoloģija mums saka, ka mīlestība... Kad tu esi vīriets, tu apziņu tu saglabāsi. Es domāju, ka es nebūšu bezdzimuma būtne tādā nozīmē, kad Kristum to jautā, viņš, protams, saka, mēs būsim vairāk līdzīgi eņģeļiem, tur vairs nebūs iekāres, bet mūsu identitāte, persona un tā mīlestības kapacitāte un spēja mīlēt, kas ir iesākusies šeit, tā mani pavadīs debesīs. Un tāpēc es domāju, ka mēs nebūsim tādi, nu, krieviski, nekatrā dzimtē, jā, bezpersoniski, nē. Jā, es tā varētu domāt, bet es domāju par to, ka apspriest to, kas ir debesīs, ir labi, bet ir kāda problēma ļoti svarīga tā, ka debesīs ar visām tām paunām, kas mums ir, ar mūsu raksturu vecām iegribām un iekāriem, diemžēl, nu, netiksim. Slava Dievam. Ar tām netiksim. Jo tad jau tur vairs nebūtu debesis. Ja mēs būtu kāda paunlīdze. Ja mēs būsim debesīs, tad tāpēc ir tieši runa par to, ka viss vecais ir miris, vecā vairs nav, un mēs esam jauns radījums. Un tas ir apmēram tāpat, nu varētu tādu piemēru teikt, es tā pēdējā laika to tā stāstu. Kad atnāk cilvēks, viņš ir nopircis māju, Jēzus mums ir iegādājies sev par savu cenu, viņš paskatās, jā, ārienas ir skaisti, bet iekšā viss ir sapūjis. Un tad atnāk buldozers nost un visu nost, un ārējais izskats paliek tas pats, mēs skatāmies tas pats Pēters, vai ne, pēc viņa arī izskata, bet iekšējais viss ir pilnīgi jauns, viss ir mainīts. Eiro remonts. Ne, Eiro remonts ir švaks remonts. Tur ir pilnīgi jauns. Un Dievs saka, Pēters ir jauns radījums, izmainīts. Iekšēna, iekšējā dzīve, domas, viss ir pilnīgi citādāks. Bet ārējais izskats vēl ir tāds pats, jau šeit uz zemes. Un, ka viņš iet tāds debesis, tur nav problēmas, ka, teiksim, es ar viņu varētu sākt kašķēties vai kaut ko nav, jo mums nav tādu domu, mums nav tādu vēlmju. Tāpēc, jo mēs uz šīs zemes dzīvojam, mēs gatavojamies tam, lai aizējot tur, mēs būtu līdzīgi eņģeļiem. Un būtu, kā parasti mēs sakām, tas jau ir kā eņģelīts. Un arī mazliet līdzīgi starp citu bērniem. Tāpēc, ja es teicu, jūs nesaprot, paskatāties, ka mēs, ka piedzimstam visi, piedzimstam ar dzimumu pazīmēm, bet domāšanā esam vienādi. Ja? Tādā būtiskā domāšanā nevarētu būt atšķirības, kāds piedzimst puika vai meitene. Bet par to uzmodināt garīga miesa, mana bērniem šito, man liekas, es neesmu augstvērtīgāku pats priekš sevis elles pamatojumu iedabūjis, kā tad, kad runājam ar bērniem, tieši šos teikumus uzmodināt garīga miesa. Un es mēģinu viņiem tā racionālāk mazliet, lai pavingrinamies, kā bīskaps sacīja, tur par to var fantazēt visu kaut ko, bet nevis strīdēties, bet fantazēt pa debesīm, man liekas, nav nepareizi. Tā ir tāda laba iztēles vingrināšana uz labiem tēmām. Un tātad ar bērniem vingrinam, kas ir garīga miesa? Tas, ko tu iztēlojies, piepildās. Un tagad tie, kas mūs klausās, nu iedomājieties, ja tas tagad pēkšņi notiek ar mums, tā vairs nebūtu paradīze, kad es saku, ejiet jūs visi ieskrieties un visi pēkšņi iet ieskrieties. Ja? Ka es saku, kaut tas policists aizrītos un pēkšņi aizrījās. Ja? Iedomājieties, ja viss, ko es domāju, manas kārības, manas egoistiskās domiņas, manas dusmiņas, ja pēkšņi viss piepildās. Un tur mēs ar bērniem sapratām, ja ienāk viens slikts cilvēks tai paradīzē, kurā visiem cilvēkiem ir atraisīts garīga miesa, proti, garīgums ir augstāks par miesīgumu, ko tu garīgi iztēlojies, tam miesa pakārtosies. Tad viens ienāk un pasaka, kaut jums visiem šodien sāpēt vēders, un visiem sāp vēders. Visa paradīze paliek pa Elli no viena paša Ellis bērna. Un to mēs ar bērniem sēdējām, domājam, ko var darīt, un neko nevaram izdomāt, kā vien ir jātaisa vēl viena. Nu, pieņemsim kaut vai paradīze, kurai jāsaucās Elle vai kā viņa citā savu, kurā likt tos, kuri negrib. Jau šajā dzīvē negrib Kristus domāšanu sev, to savu nomēdēt un mācīties domāt, runāt un darīt kā Kristus. Jo tas ir man dabiski, es tāds esmu oriģinālā bijis. Šitas manā miesā, kas te ir Pēters, es, ko mēs redzam, tas ir kopija no kopija, cik paudzēs. Jā, man ļoti patīk, brāļi, viss, ko jūs sacījāt, faktiski apstiprina to, nekas nedar augšā. Ir ļoti izteikums, tur nekas, kas nesvēts, tur neies nekas, kas ir nesvēts. Tāpēc mums ir teikt, kas no debesīm, viņš no augšas nonākdams,
padarīt to ceļu mums iespējami, bet tik tāpēc, ka viņš ir no augšienes. Mēs neviens nezinām, kāds ir debes tēvs. Viņš teica, neviens to nezina, tikai tas, kas notiek. Tieši tā, jā, un viņš saka, jums jau vēl pat ir grūti to priekšā stādīties, vēl jau nav nācis tas prātā, bet prātot var. Tāpēc ir Ādams, labi, mums ir devis Dievs to spēju, mēs varam vairoties, mēs varam radīt jaunu dzīvību, bet mēs nevaram mūžīgi radīt. Kristus ir dzīvi darošs gars, viņš ienes to mūžīgo dzīvību, un te ir tā starpība, ka mēs tur nesīsim, to Pāvils Tesaloniķiešiem saka, ne jau tik pa mirušiem vien. Labi, mēs teikam, oh, tie ceļās augšā vai nebūs, kas tad, nu tad mēs, kas, viņš saka, kas dzīvi, arī vienā momentā tiek pārvērsti. Acu mirklī, kaut kas jauns ienāk, un neviens nav priekšā otram nekāds atpalicis, visi ieiet jaunā, esībā, jā. Jaunā būtībā. Tur pat nav tā, kad ienāk jauns. Jā. Tur viss tiek pārveidots. Pārveidots. Jo kas jums, brāļi, ir visvērtīgākais? Nu, teiksim tā, jūsu smadzenes. Dvēseli. Pagaidu, no labi, tur tu garīgi lido, es tepat tās vēl pēc zemes. Mēs nevaram... To, ko var nosvērt uz svariem. Jā, to, ko var nosvērt uz svariem, jā. Tā kā mūmijas, kad tur gaizien. Un beigās, nu kāpēc jūs esat šeit? Un vai tad nav entie mācītāji un priesteri un bīskapi, kas, kur arī varētu būt? Nē, jūs esat šeit tikai tādēļ, ka jūs domājat, jūs lasat, jums ir vērtība, nu, nosauksim tā, jūs smadzenēs ir vērtība tas, ko jūs sakat, jā, tas savienojās ar sirdi, tas savienojās ar garu, tas ir tā. Bet arī šī vērtība, neieies debesu valstībā. Jo tāpēc, ka smadzenes, pareizi, ko tu Rolands sacīja, var nosvērt. Te jau ir mēģinājuši, ir jau arī iebalzamēts smadzenes. Bet viņas nedarbojās. Viņas ja sirds nepievada asinis, kas nes skābekli. Jā. Un nu labi, nu vienalga, tagad jau tehnoloģijas iet uz priekšu un gan jau varbūt tādā mākslīgie intelekti, jā, savsam ir. Tur burciņā un varbūt, kad nu, beidzot iedarbinās. Tur runā pa ļeģinu smadzenē. Tu lasi domas. Labi, bet arī tas neiemantos, jo mēs redz, kur lasam 50. Pantā. Brāļi, miesa un asinis nevar iemantot Dieva valsts. Nekas no manis, ne pat viena spalviņa, ne izkritušais mats, nekas neiemanto. Un tad šeit ir jāsāk domāt pavisam savādākā kategorijā. Kas ir tas, ko es savas dzīves laikā domāju, ka nu es ar to ieiešu debesu valstībā? Štrunc tālu, nekas tur neieies debesu valstībā. Pirmkārt, ja es kaut ko daru, tad man tas ir jāsaprot to, ka tam ir jānomirst šeit. Un ziniet, nu es nezinu, kā jums varbūt lūdzu palīdzēt man saprast vēl vairāk, bet es redzu to, ka es pats pat arī neko nevaru izmainīt. Nu, vai es varu izmainīt savus smadzenes, vai es varu izmainīt savu, es varu censties, es varu lūgt, Dievs dod spēku, atkal ne, garam. Atkal kungs piedod, atkal tur ne to pateic, tur ne to padomāj, tur ne to paskatījos. Kungs, šķīst atkal mans acis, šķīst man savus, šķīst man viss. Kristus asinīm. Un tev atkal ir prieks. Un tu esi tā kā atjaunus. Nu, tas notiek, tas ir fakts. Un tāpat laikā es pats to nevaru. Redz, kur es lūdzu Dievs šķīst, un vai nav šeit tas moments, ka, mīļie, mums ir vienīgi un tikai lūgt Dievs, es paļaujos uz tevi. Jā, protams, darīt visu to, kas ir ko Kristus saka. Turiet manas baužas, viņš saka. Palīdziet, esiet līdz cilvēkiem, krājiet mantas, nevis virs zemes, tāpēc, ka neko tu nepaņems līdz, ne pat zelta spalvu, it neko. Bet varētu teikt tā, ka mums arvien vairāk un vairāk jāto pārveidotiem Kristus tēlam, mums arvien vairāk un vairāk jāieņem mūsu es. Es teiks, ne es dzīvoju, bet Kristus dzīvo manī, un es domāju, ka jāsasaista tas, ko mēs varam darīt, protams, gan ar Kristus žēlastību, gan ar svētībām, jo Kristus ieskicē ceļu. Viņš gan nesaka,
kad tas ļaus uzreiz tev būt. Es pilnīgi tam piekrītu, ko tu saki, bet tā īsti nav, ka mēs nezinām virzienu. Svētībās ir pateikts, svētīgi gara nabadzīgi, viņiem pieder Dieva valstība. Tad ir šis apsolījums. Svētīgi vajātie ir skaidri teikts, viņas tiks saukts par Dieva bērniem, viņiem pieder debesu valstība, kas tiek vajāta. Nevienam negribas būt vajātam, nevienam negribas būt garā nabagam, visiem gribas būt garā bagātam. Tieši tā. Viņš jau teica vēl precīzāk, skatieties uz mani, mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs, tā jūs iemantosit mieru savām dvēselēm, un te tas iemantos mieru sākās tagadnē, bet stiepjās mūžībā. Ja mēs atdarinām viņu šeit, miera sākās tagadnē, bet viņš turpinās tā, bez aptāstības. Tā miera klātbūtne ir debesu valstības sākums un tā pārveidotība, kas tevi... Un kristieša būtība nav jau tie mani darbi. Tādēļ tas te mies un asins no vienas puses, tas nav tikai par ķermenisko eksistenci, bet tas runā par to, ka cilvēks lielās arī kā pretnostatījums Dievam ar to, kas ir viņš ar saviem sasniegumiem, saviem uzstādījumiem, saviem spējām, savu varēšanu. Tas nekad neiemantos. Kristus, par cik mēs esam savienoti ar Kristu, par tik mēs iemantojam. Turklāt ievērojiet, tas, kurš mūs ir radījis, mūsu pirmos mūža, nu cik 20 gadus, ir tādu ķermeni devis, ka viņš tikai atjaunojas un atjaunojas, nenoveco un nekas nenoti. Proti, ja radītājs varētu vai gribētu, viņš arī šeit mūžību varētu manā ķermenī ielikt, lai turpinās tas process atjaunot, lai nekādi gadi uz vecumu neaiziet. Kāpēc nevar? Man šķiet Bībele dod atbildi, mēs cilvēki esam sapurgājuši. Viņš varētu, jo gribētu, bet mēs neesam vairs tie, kurus var pārtaisīt, kuri ir patiešām jāmirst un jāatmostās. Paldies Ādamam. Nu, Dievs noteikti. Es ar to esmu vainīgs, piedod, Pēter. Pēc arī ūdens, mani var vainot līdzi, es arī pie grēka. Pēc plūdiem Dievs skaidri un gaiši pateica 120 gadu. Viņš to ir noteicis un viss. Mierīgi. Dāvids ir noraudās 70, kas stiprs 80, bet Dievs teica līdz 120. Tātad Dievs noteica laiku, cik ilgi mūsu ķermenis var dzīvot virs šīs zemes, mūsu miesa. Ļoti interesanti. Nu, pat aizvadītajā nedēļā redzēju ļoti interesantu filmu zinātnisku, kur ir atklājuši, ka katrā cilvēka organismā ir... pašiznīcināšanas gēns, nu, sauksim vienalga kādā veidā, tas ir ielikts iekšā. Ja pareizāk sakot, ka mūsos ir mehānisms, kas jau no pašas, tas man šokē, no pašas pirmās dzimšanas brīdi jau strādā lēnām, lai iznīcinātu mūsu miesu. Ļoti interesanti. Labāk, lai mēs nunāktu debesīs. Jā, jā, nu, okay. Jā. Un te ir tas tieši, ko tu sacīji. Dievs nolik šo te 120 gadus, ja vienalga, 80-90 gadus. Pirms tam bija savādāk. Un arī šajā filmā tur nu, izskaidroja to, ka Ādams un Ieva sākotnēji, ka viņiem nebija iekšā šis iznīcināšanas gēns, ja vienalga, sauksim kā. Mehānisms. Un tieši tanī momentā, kad ienāca grēks, ar to, ok, draugs mīļais, tu tevi pateici izeja ārā. Un tas nav tikai, ka tu izeja ārā no Dieva teritorijas, jeb no Ēdens dārza. Bet tas jau ir pavisam nobietni. Tevī jau ir šis iznīcināšanas spēks. To varētu teikt ar tiem vārdiem, ka tu baudīši no šī augļa, tu mirdams, mirsi. Pirms tam tas nebija. Jā. Protams, tajā interesantajā zinātniskajā filmā bija arī nākotnes skatījums un cerība ar to, ka mēs esam ļoti tuvu jau klāt. Jā. Ka tūlīt mēs viņu noķersim, to gēnu. To gēnu. Atcerieties, ko mums vēsturē mācīja. Pirms 500 gadiem cilvēki dzīvoja knapi 30-40 gadu. Un tad, pirms 3000 gadiem Dāvids raksta, mūža ilgums 70, ja kas stipras 8. Es domāju, cik jocīgi, jo mums tak visiem vēsturē teica, ka progress, ka nu jau mēs dzīvam ilgi, mūsu senie gan... Bet te pirms 3000 gadu, es pa to ļoti tā pārsteidu. Paga, kaut kas nešķimē ar to ideju. Tas noslēgums filmai man ļoti biedēja. Tur bija šis mēs dzīvosim mūžīgi. Bet kur, faktiski šajā tēlē, kuru cilvēks domā, ka viņš izveidos kā paradīze, cik labi, ka mums ir
cits skatījums. Paldies, brāļi, jums, lai Dievs bagātīgi svētī. Tik ļoti ātri aiztaisies laiks. Turpināsim lasīt pēc nedēļas, ja tas kungs mums atļaus. Visu labu.